Mēs dzīvojam samērā pragmatiskā laikmetā, kad pārsteigt jauno paaudzi nebūtu nav tik viegli. Mūsdienas ļoti atšķiras no jau pagājušā laika, jo dzīves procesus uz Zemes vada tehnika. Nereti saka, ka 21. Gadsimts ir informācijas tehnoloģiju gadsimts. Tas, kas vēl pavisam nesen šķita jauns un neizpētīts, mūsdienu jaunatnē vairs nav interesants un aktuāls. Kādreiz visi zināja kosmonautu vārdus, tos izrunāja ar bijību un cieņu. Savukārt šodien lidojumi kosmosā ir kļuvuši par tikpat ierastu lietu kā internets, virskaņas ātruma vilcieni un piektās paaudzes mobilie sakari. Cilvēks pakļāvis ne tikai tuvāko kosmisko telpu, bet tiek sūtītas arī zondes uz Marsu un Venēru. Tiek pētīti arī Saturns, Jupiters un Titāns, tiek gatavota pirmā Zemes iedzīvotāja ekspedīcija uz Marsu. Tomēr tas viss notiek tur kaut kur tālu, lielvalstīs – Krievijā, Ķīnā, ASV, Indijā, kur attīstītas kosmosa tehnoloģijas. Un ko tad Latvija? Vai arī mūsu valsts attīstās šai virzienā? Vai mums ir plāni kosmosa apguvē? Mūsu šīs dienas programmā pastāstīsim, ko par šo tēmu domā zinātnieki un cik tuva kosmosa izpēte ir parastajiem ventspilniekiem un Latvijas iedzīvotājiem. Tikai nedaudz zina, ka 1961. Gadā pēc cilvēka pirmā lidojuma kosmosā Latvijas kompartijas vadība visā nopietnībā apsprieda Rīgas pārdēvēšanu par Gagārinu. Paldies Dievam, iecera netika realizēta, bet arī Latvija var lepoties ar saviem dēliem, kuru vārdi cieši saistīti ar kosmosu. Piemēram, akadēmiķis Mstislavs Keldišs, Anatolijs Solovjovs un Aleksandrs Kalēri, un bijis Latvijā arī Savs Cielkovskis, izgudrotājs Fridriks Canders. Vairāk par to stāsta Ventspils augstskolas vadošais pētnieks, docents astronomijas un astrofizikas nodaļas vadītājs Juris Freimanis. Latvijai ir bijis cilvēks, kuru var salīdzināt ar Cielkovski, katrā ziņā tas ir Fridriks Canders, kurš ir dzimis Latvijā, Rīgā. Nu, pēc tam viņš pārceļoja, kad izveidojās neatkarīgā Latvija, viņš aizceļojas Padomju Savienību un patiesībā, kā saka, savus lielākos darbus liekam, viņš ir Padomju Savienībā toreiz 20. 30. Gados veicis, bet nu, cēlies viņš ir no Latvijas un Rīgā, es tagad nezinu, kādā stāvoklī tas ir, bet bija Candera māja muzejs, tur gan... Viņš tika pārdots, diemžēl, cik es saprotu, privāti īpašniekiem, par kuriem man nav nekādu ziņu, vai viņi ir ieinteresēti šo muzeju saglabāt un uzturēt. Tas jau pirms vairākiem gadiem notika, bet nu, Canders ir no Latvijas. Zinātnieki, kuri nodarbojas ar kosmosa izpēti, zina par Fridriku Canderu. Bet ko par kosmosu domā visdažādākie cilvēki, kuri dzīvo Latvijā, un vai viņi atceras pirmā kosmonauta vārdu? Par kosmosu? Zinu, ka tāds ir, bet ko es par viņu zinu? Nezinu. Ko tu zini par kosmosu? Space? Jā. Kosmosu? Tas, kas ir mums virs galvas? Tas ir bezgalīgs. Mēs īsti nezinām, kas tur ir. Arī es neko daudz īsti nezinu. Gagarins pirmais lidoju. Kādā gadā jūs atceraties? 61. Gadā. Atceros, ka 14. aprīlī. Nē, 12. aprīlī. Jā, pareizi, 12. aprīlī. Malacis atcerējies. Nu, ir tā, ka ļoti daudziem tā nav tuva, jo viņi nezin, kas tas ir. Taču atbraucot pie mums ciemos, Kurzemes democentu, tad viņiem ir tā iespēja izbaudīt, apskatīt, un tad viņi arvien vairāk kļūst atvērti un vairāk iedziļinājušos jautājumos. Tā kā, nu, caur šo interaktīvo ekspozīciju mēs tā kā veidojam to nākotnes, tuvinam to nākotni un veidojam jauniešu tuvāk kosmosa tēmai. Mums bija lieliski iespēja projekti ietveros, cita projekti ietveros kolēģiem doties uz NASA, uz īsto apmācību centru. Nu, lūk, un tad kā suvenīrs tika šis kosmonauta tērps, apmācību kosmonauta tērps iegūts, jā. Jaunā paaudze izrādījās daudz zinošāka. Droši vien tādēļ, ka bērni vieglāk un ātrāk atceras informāciju. Kaut kas ir uzzināts skolā, vēl kaut kas palicis atmiņā no grāmatās lasītā, sava loma arī televīzijai un datoram. Tas ir bezgalīgs. Tā, ne. Tur nav gaisa. Tur ir gravitācija zemē. Tur vispār nav gravitācija. Jā. Un? Viss. Un tu zini, kas bija pirms astronauta? Suņi. Un citi zīvnieki. Suņi, pēles, kaķi, jā, pētiķi. Un cilvēks kas bija? Amerika? Krievi bija. Krievi? Kārtiņa. Jurijs Gagārins. Jā. Ko jūs zināt par kosmosu?
Tas ir neierobežots, tur nav gaisa, tas viss laik paplašinās un paplašinās. Tajā rodas jaunas planētas un galaktikas. Pagājušā gadsimta 60. gados gandrīz katrs zēns sapņoja kļūt par kosmonautu. Tas, protams, izdevās retajam, bet daudzi savu tālāko dzīvi tik un tā saistīja ar zinātni un kosmosu. Kad es biju mazs puika, man bija ļoti daudz dažādas intereses. Nu, starp citu, varbūt arī tas, nu, tad, kad es biju vēl pavisam maz, tad Gagarins lidoja kosmosā, un tas viss jau bija liels bums toreiz ar kosmosa lietām. Bet nu, man bija daudz interešu, ne tikai kosmosu un ne tikai astronomiju. Jāsaka, es daudz lasīju visādi populāri zinātniskas grāmatas. Mūsdienās bērniem un jauniešiem ir citi elki un citi mērķi. Tādēļ vēl jau svarīgāk ir uzzināt, vai nav zudas intereses par kosmosu un tieši kas šā jomā Latvijā notiek šodien. 2009. Gadā starptautiskie eksperti nonākuši pie secinājuma, ka mūsu valstī ir potenciāls kosmiskās telpas izpētei. Tad arī Eiropas kosmosa aģentūra noslēdza ar Latviju līgumu par sadarbību un mūsu zinātniekiem piedāvāja iesniegt savus projektus. Latvijas kosmosa programmas attīstības lēciens notika 2017. Gadā, kad septembrī Rīgā tika organizēts Eiropas planētu kongress, kurā piedalījās 800 cilvēku. Savukārt tā paša gada jūnijā notika vēl kāds svarīgs pasākums. Orbītā nonāca pirmais Latvijas pavadonis Venta 1. Iekārta, kas aprīkota ar jūras kuģu automātiskās identifikācijas sistēmu, izveidota sadarbojoties Ventspils augstskolas zinātniekiem un vācu kolēģiem. Daudzi interesanti zinātniski projekti tiek attīstīti arī starptautiskajā radioastronomijas centrā Irbenē, kas atrodas netālu no Ventspils. Projektu mums ir ļoti daudz, tāpēc, ka Ventspils radioastronomijas centra finansēšana lielāko ties notiek uz projektu pamata. Valsts budžets mums ir mazākā mūsu kopējā budžeta daļa. Un es nebūtu nepārzinu visus projektus. Mēs esam daudz nozaru zinātnisks institūts. Mums ir, pirmkārt jāsaka, mums ir veselas četras zinātniskās nodaļas. Tas ir astronomijas un astrofizikas nodaļa, tālispētes nodaļa, elektronikas un satelīta tehnoloģija nodaļa un augstas veikspējas skaitļošanas nodaļa. Bez tam vēl ir tehniskais dienests, kā piektais. Un visas šīs, pat piecas nodaļas, nu, tehniskais dienests, viņa galvenais uzdevums ir uzturēt kārtībā un modernizēt radioteleskopus. Pārējās ir tādas tīri zinātniskas nodaļas, bet nu visas nodaļas strādā ar projektiem, un projektu ir daudz, un visus es nebūtu nepārzinu. Es varu mazliet vairāk pastāstīt. Es pats esmu astronomijas un astrofizikas nodaļas vadītājs. Nu, mums lielākā daļa no mūsu cilvēkiem pašlaik saņem algu, tāpēc, ka strādā tādā projektā starpzvaigņu vidus fizikāli ķīmisko procesu pētījumi, jeb abreviatūra tam projektam ir ASTRA, neoficiāla abreviatūra, ko mēs lietojam augstskolas iekšienē, bet kas neparādās oficiālos dokumentos. Tātad mēs tur novērojam kosmiskos māzarus, mēs veicam teorētiskus astroķīmijas aprēķinus par ķīmiskām reakcijām starpzvaigžņu putekļos, un mēs veicam arī teorētiskus pētījumus par gāzu un putekļu izplūdi no evolucionējušām, no vecām zvaigznēm. Nu, tas ir pats lielākais projekts pašlaik mūsu iekšienē. Tālāk mums ir divi postdoktorantūras projekti, katrā strādā viens pēcdoktors, viens ir par to pašu astroķīmiju, viens projekts, un viens projekts ir par Saules magnētiskajiem laukiem un viņu evolūciju. Jāsaka, Saules pētījumi mums ir arī ļoti pastāvīgi ilgstermiņa pētījumu projekts, pašlaik ilgstermiņa pētījumu tēma, kura pašlaik nav labi nosakta ar projektiem, jo mums ir trīs Saules pētnieki, bet tikai viens postdoktors, kurš saņem naudu. Pārējos divus, tas nenozīmē, ka pārējie divi vairs ar Sauli nenodarbojas, viņi nodarbojas ar Sauli, bet viņi tiek, nu zinām, mērā pārfinansēti no citiem naudas avotiem. Mēs uzskatām, ka arī šī tēma joprojām ir svarīga un būs svarīga, un mēs nekādā gadījumā negribam šo tēmu likvidēt, tādēļ, ka acu mirklī nav projekta. Bez pagātnes nav nākotnes.
Ventspils augstskolā ir daudz jaunu zinātnieku, kuri tad arī veidos Latvijas nākotni kosmosa izpētē. Nu, pirmkārt, man pašam ir 63 gadi. Tā nav, ka aiz manis ir pilnīgs tukšums. Tātad mums vadošais astroķīmijas speciālists pašlaik ir Juris Kalvāns, viņam ir doktora grāds, un viņš ir stipri jaunāks par mani. Viņš aizstāvēja savu doktora grādu, jo nemaldos 2013. Gadā. Nu, ap to, es domāju, ka es nekļūdos, es varu par kādu gadu kļūdīties, bet es domāju, ka tas tā bija. Viņš ir stipri jaunāks par mani. Nu, un tad ir, jā, Saules fizikas grupā arī ir viens samērā gados jauns doktors, Artūrs Rubļevskis, kurš, tātad viņš ir ieguvis savu doktora grādu Massachusetts Tehnoloģiskā institūta Amerikas Savienotajās valstīs, nu, un tagad viņš strādā pie mums Ventspilī. Nē, nu, viņu ateicināja savulaik bijusī rektora Gita Reivalda par zinātņu prorektoru. Nu, un tagad, kā saka, Reivalda vairs nav rektore, viņam arī beidzās, viņš kādu laiku vēl bija joprojām zinātņu prorektors, bet tad viņš pateica, ka viņš tomēr, prorektors tas ir administratīvs amats, bet viņš grib ar zinātni nodarboties un nevis birokrātiskus papīrus rakstīt. Un, nu, un es domāju, ka viņš ļoti sekmīgi iekļāvies mūsu Saules fizikas grupā, tas arī pilnībā ļoti, ļoti tuvu atbilst tam, ko viņš Massachusetts Tehnoloģiskā institūtā darīja, un tā, ka mums ir jauns speciālists. Doktora grādu tāpat, kas attiecas uz pavisam jauniem speciālistiem, kuriem vēl tikai priekšā stāv doktora grāda aizstāvēšanās. Nu, ir mums daži jauni cilvēki, tie pašā Astras projektā strādā. Nu, redzēsim, kas no viņiem iznāks. Pie manis strādā viens cilvēks, kurš nu pat bakalaurus pabeidz. Nu, redzēsim, kas būs. Tāpat pie citiem kolēģiem strādā. Es pagaidām negribu saukt uzvārdus, tāpēc, ka, nu, kā saka, kā būs, tā būs. Kosmosa pētniecība tā nav tikai romantika. Jāpielieto daudz praktisko zināšanu un prasmju, jāpielieto tehnoloģijas. Praktisks ieguvums, nu, tā, kosmosa izpēte, protams, daudzos gadījumos viņa ir fundamentālā zinātne, un kas tūlītai tieši ieguvumu nedod. Tai pašā laikā, nu, kas attiecas tieši uz mūsu astrofizikas pētījumu virzienu, nu, pirmām kārtām tad jārunā par Saules pētījumiem. Saules pētījumi noteikti ir visvairāk šajā visā šajā diapazonā no visiem mūsu pētījumus praksu orientētie, tāpēc, ka Saule nosaka tā saucamo kosmosa laiku, magnētiskā vētras, ja ir liela saules uzliesmojuma uz Zemes, var būt magnētiskā vētra, kas var radīt gan mēranes saules vētras, kādas ir visbiežāk, viņas var radīt sakaru traucējumus. Nu, atsevišķos ļoti retos gadījumos varbūt arī tās sekas, varbūt arī daudz lielākas. Nu, tas ir, bija 19. Gadsimta vidū, bija viens milzīgs saules uzliesmojums, kas trāpīja Zemi, un mums par laimi toreiz vēl nebija elektroenerģētisko sistēmu, ja tādas būtu bijuši, tad mēs būtu palikuši bez elektrības un nevis uz īstu laiku, bet uz gadiem. Jā, uz gadiem. Nē, nu, ja šodien kaut kas tāds būtu, tas tieši tā būtu, jo taptu izpostītas augstsprieguma pārvades līnijas un elektrostācijas. Jā, un tādu infrastruktūru, lai to atjaunot, tur ir gadi vajadzīgi, un jautājums, kā to vispār izdarīt, ja elektrības nav. Nu jā, tāpat saule, šīs magnētiskās vētras, viņas var ietekmēt, piemēram, arī cilvēku medicīnisko stāvokli, infarkta riskus palielina, nu, tas nav nekas jauns, ar šo lietu nodarbojās mūsu vadošais saules pētnieks Boris Strjabovs jau vēl padomi laikos strādāja Latvijas zinātņu akadēmijas radiostrukts observatorijā Baldonē, un viņi tur monitorēja arī saules uzliesmojumus, un viņiem bija tiešais vats ar Stradiņa klīnisko slimnīcu. Nu tā. Tā ka saule noteikti tā visvairāk uz praksi orientētā. Nu, cita lieta, ka arī ir tāds teiciens, nav nekā praktiskāka par labu teoriju.
Nu, tas, ar ko es pats nodarbojos ilgus gadus, es nodarbojos ar polarizētu starojumu pārnesis matemātisko teoriju. Rakstīju matemātiskus vienādojumus un viņus risināju. Nu, bet šo teoriju izmanto astrofizikā, lai aprēķinātu, kādu gaismu un vispār kāds starojums nāk ārā no debesu ķermeņiem. Šo pašu teoriju izmanto, lai novērotu apkārtējo vidi, vidas piesārņojumu, piemēram, meteoroloģijā starojumu pārnes notiek caur mākoņiem un atmosfēru, nu, un kodola reaktoru būvēšanā un projektēšanā, radiācijas aizsardzības projektēšanā un galu galā kodola ieroču sprādziena projektēšanā. Nu, tā tas ir. Tā, ka nav teorijām, un vēl šai teorijai tagad ir moderni pielietojumi neinvazīvās analīzēs medicīnā. Piemēram, jums jāiztais asins analīze, jums nedur pirkstā, bet jūs ar lāzeru iestaro un skatās, kas tur nāk ārā. Jā, un var bez nepārdurot pirkstu un netecinot asinis, jums var iztaisīt asins analīzi. Mums ir tāda tālispētes nodaļa, kas arī viņi izmanto satelīta attēlus, zemes satelīta attēlus zemes virsmas pētījumiem un novērošanai kartēt, kur ir pilsēta, kur ir mešs, kur ir ūdeņi. Jā. Viņi, piemēram, ir pētījuši, kā Kurzemē ir mainījusies mežu platība, kur ir izcirtumi, kur ir jauni stādījumi. Tāpat viņi infrasarkanā diapazonā viņi vērtē māju energoefektivitāti, viņi var konstatēt, kur no mājām nāk ārā siltums. Tā ka praktisko pielietojumu ir daudz katrā ziņā. Uzņemt Latviju kosmosa valstu sarakstā gatavi arī zinātniski pētnieciskā centra ZINO speciālisti. 2017. gada 20. aprīlī ZINO komanda sadarbībā ar kompāniju Latvijas mobilais telefons organizēja raķetes palaišanu, un tā bija veiksmīga. Cēsu lidlaukā palaistā raķete sasniedza 1440 metru augstumu un pēc tam atkal piezemējās lidlaukā. Tā bija kā dāvana Latvijas simtgadē. Vai Latvija kādreiz spēs kļūt par pilntiesīgu kosmosa lielvalsti? Vai pacelsies Latvijā būvēti un Latvijas iedzīvotāji vadīti kosmosa kuģi? Vai kādam rīdzeniekam vai ventspilniekam izdosies spert kāju uz Marsa? Viedokļi dalās. Kosmiska lielvalsts mēs nekad nebūsim. Jā, protams, būsim kosmosā. Nē, nu mēs jau pašlaik sadarbojamies. Mēs pamatā jau un savu starptautisku sadarbību. Ko tas nozīmē vispār, mēs būsim kosmosā? Astronomijai, kā zinātnē, Latvijā ir pietiekami sena vēsture. Tas nav nekas jauns, ka mēs nodarbojamies ar astronomiju. Vai mēs būsim kosmiskos aparātos? Jā, nu, jā, pavadonis Venta viens tika palaists. Nu, viņa funkcionēšana varbūt nav gluži tik laba, kā bija domāts. Jā. Pašlaik kaut kādu Venta 2 vai Venta 3 mēs neplānojam, bet Igauņu pavadonis EstCube 1 bija ļoti lielā mērā uztaisīts ar latviešu studentus un doktorantu spēkiem. Un mūsu Ventspils augstskolas absolvents Andris Slavinskis kļuva vai nu Tartu observatorijā vai Tartu universitātē, es baidos kļūdīties, viss satelītu nodaļas vadītājs. un tur piedalījās arī mūsu absolvents Kārlis Zālīte un vesels bariņš latviešu tur piedalījās Igauņu un arī pašlaik viņi tur darbojas, bez tam mūsu Ventspils cilvēki šeit elektronikas un satelīta tehnoloģiju nodaļa, viņi taisa, es nepateikšu precīzi ko, bet viņi arī taisa kaut kādus sakaru iekārtas priekš nākamajiem Igauņu pavadoņiem. Mm-hmm. Un tā, ka mums ar Igauniju katrā ziņā ļoti cieša sadarbība. Ja znaju, nūžinu, ka koņi tam... Es zinu, ka vajag kaut kādu lietu. Tam vajag naudu, lai izgatavotu raķetu piesaistītu kosmonautus, kuri ir iegūši vajadzīgo izglītību. Tam visam ir jānotiek kaut kur tālāk, jo ļoti daudz visādas ķīmijas izdalās no degvielas un lidojuma. Oči bešo vibras būdīt sēki ķīmija. Iztopļuva iedvīgatīļa. Tātad mums vajag tādu kā kosmodromu. Es pat zinu, kur to varētu darīt. Tur, pie Ventspils lidosas, tur vasarā tiek rīkots dragreis. Nu, ja mēs tā sapņojam, kaut ko daļ tā darītu, tad kaut ko varētu sasniegt. Piemēram, pašu tālāko zvaigzni sasniegt katram cilvēkam un katrai valstī. Un es to ļoti novēlu Latvijai. Kādreiz kaut kas būs, jā. To mēs nevaram zināt. Mēs dzīvosim, redzēsim. Mhm. Jā. Šaubos. Bagās naudiņas tev vajag.
ieguldīt. Mums tāds nav. Nu, varbūt būs. Ticēsim. I don't know much about Latvia, so... Es nezinu daudz par Latviju. Varbūt, jā, jā. Es par jā, varbūt. Pēc dažiem gadiem varētu būt Marsā, jo tur ūdens ir un augšā tā kā zemē ir augšā arī sniegs un lads. Un kā jūs domājat, Latvija būs savi astronauti? Es vispār domāju, jā. Jā. Kad mums būs tehnoloģijas, nauda un vieta, kur to visu izdarīt. Un kur viņi mācos uz astronautu? Skolas. Skolas un tālāk. Varētu uz Amerikā izbraukt, pamācīties no citiem astronautiem, kas jau tur saprot vairāk nekā mums Latvijā. Es patiešām no sirds ceru. Un jau tagad sekojot līdz visām tendencēm, tas ir skaidrs, ka mūsu dzīves laikā mēs sasniegsim šādus labus rezultātus, un ja ne gluži Mars, tad es patiešām ceru, ka kāds latvietis kosmosā būs. Gribas ticēt, ka ja ne tuvākajā nākotnē, tad kādreiz tomēr tā notiks. Un tad kāds zēns vai meitene no Rēzeknes, Ventspils vai Limbažiem noteikti nokļūs līdz Marsam, vai līdz mūsu saules sistēmas robežām un smaidot teiks, lidojam! Sija Kurzemes televīzija aicina darbā videooperatoru uz puslodzi. Obligātās prasības kandidātam – pieredze videofilmēšanā, tajā skaitā amatieru pieredze, B kategorijas autovadītāja apliecība un personīgais autotransports, kuru ir gatavs izmantot darbā, elementāras iemaņas darbā ar datoru, iespēja pilnveidot savus iemaņas darba procesā, darbu iespējams apvienot ar studijām vai citu nodarbošanos. CV lūgums sūtīt uz e-pasta adresi ktv@kurzemestv.lv. Vairāk informācijas zvanot pa tālruni 296 378 61.